sadarbībā ar 1-1 LV par atbildīgu spēli. Dāmas un kungi, esam atpakaļ kārtējā podcasta nakauts epizodē. Čau, čau, čau! Toms Juris, kā parasti, atzīmējam no Shave November. Redzat, Toms tiešām ir noskavējies, es vienkārši saīsnēju bārdu. Bišķis vēlāk sanāca. Jā, nu, tas nav jāzinies. Bet jā, mēs parunāsim par gaidāmo UFC Fight Night, Holloway's pret Rodriguezu, bet sāksim ar atskatīšanos uz Barn Burner. Jā, UFC 268 bija ļoti traks events. Starp citu, tie, kas palaida garām, kas skatās YouTube un neredzēja mūsu video, tad iepriekšējā reizē mēs bijām pārāk karsti līdz ar to. Mums varēja tikai dzirdēt. Mūs, jā, nu tā kā neizturēja kamera, jā. Video kamera, līdz ar to bija pieejama tikai Spotify-os un audio tā kā formātā. Jebkurā gadījumā beidzot esam atpakaļ arī video formātā. Tāpēc ķeramies klāt, nu, kā tev patika UFC 268? Es īstenībā biju patīkami pārsteigts par vairākiem aspektiem, par ko mēs tā kā noteikti atsauksimies, analizējot katru cīņu, bet es ļoti priecājos par mūsu rezultātiem. Jā, tad abiem 5-0. Jā, abiem 5-0. Tiešām labs events, protams, New Yorkā. Varētu tikai, ja jau 5-0 varētu teikt, ka ļoti garlaicīgs, bet mēs nekādu pārsteigumu nebija, bet... Manuprāt, ļoti interesants, jā. Interesants, un nu, tur var pakomunicēt par dažiem tiesnešu lēmumiem, un ļoti piemiņas vērts ir Bobijs Grīns, Alija Quintu, New Yorkā, New Yorkieti, izrubīja pirmajā raundā, tad vinē ar nakautu, un Bobijs Grīns nebija uzvarējis ar nakautu, ja nemaldos kopš 2018. Gada. Ja nemaldos, varbūt 19. Bet vai pat vēl ilgāk. Varbūt 16. Bet tiešām viņš ilgi nebija finišējis. Jā, viņam pēdējais 2013. Gadā pēdējā uzvara ar nokautu viņam bija pār James Kraus. Nu jā. Tālāk un... tur decisions. Tātad pret Alija Quintu. Jā, nu tur, ja mēs ķeramies prelimiem, tā kā bišu klāt, tur bija ļoti arī daudz interesantas cīņas un notikumi. Melsiks Bagdasarjans uzvarēja Bruno Souza ar tiesnešu lēmumu, tā bija interesanta cīņa. Tad bija arī tāds ļoti smuks nokauts, kur Chris Barnetts pret Gian Villanti, tā kā cīnījās ar Villantam pēdējā cīņa, ko viņš bija laikam padzinājis. Jā, kad, tas ir griestais, interesantais. Jā, un tur vienkārši... Tornado kicks. Jā, nu pirmkārt jau skatoties uz Chris Barnetts, vienkārši nu, neliekas, ka viņš kaut ko tādu varētu izdarīt, un Čals vienkārši hops, uzmet tādu. Jā, griez, un vēl pēc tam kaut kādu tur... Kūlina uzmet arī. Jā. Nu, viņš ļoti jā, interesants personāžs. Tad Ians Gerijs tur arī uzvarēja ar nokautu. Jordan Williams, tā bija interesanta cīņa. Tālāk Nasuridīns Imamaus uzvarēja Edmen Šabazjānu arī ar nokautu. Tā kā, nu, bija vienkārši nokautiem pārvarāts. Ir Džeks, kas ir pēdējais, kas nakautēja. Izraela Adesanya, jā, starp jā. Citu... Tātad viņam debija UFC, Alex Pereira, un jā, arī ar ļoti smuku flying knee. Tā kā... Tas ir izrādās viņa tāds ekroņa numurs. Jā, nu, protams, Charles kickbox meistars, tā kā tur pārsteigums bija noteikti, kad pretiniekam pārējiem tas bija tāds yeah! Jā, tā kā middleweight divīzija ir ļoti karsta šobrīd, bet labi. Ķersimies klāt. Jā, nu tad sāksim ar pirmo cīņu. Justins Gaethje pret Michael Chandleru. 3 raundi, tiesnešu lēmums, bet nu vienkārši traki. Patīk tie komentāri. Man ir sajūta, ka es skatos filmu. Nu, tur bija tā back and forth. Un es teikšu cepur nost Chandleru priekšā. Es tiešām negaidīju, ka viņš izturēs. Ka viņš netiks nakautēts, un pirmo raundu viņš principā paņēma, un viņš gandrīz nakautēja Gaethje. Jā, un nu arī tur tā kā varēja redzēt, kad pārtraukumos tur tie treneri viņam saka, ka iesaka tur lietas, ko darīt, un Čalis vienkārši Nopelnīsim bonus labāk. Jā. Bet nu, es teikšu, viņš nopelnīja fanus, viņš pierādīja, ka viņam vēl ir iekšā uguns, un viņš noteikti ir top
čalis. Nopelnīja vienu arī ļoti zīmīgu fanu, tā kā, kur viņš pēc tam izsauca uz Conor. Nākamo cīņu. Jā. Conors McGregors arī bija pamanījis un izteica iespēju, ka varbūt varētu tikties ar viņu. Rīgā. Tas būtu ļoti labs match-ups. Match-ups, jā. Money match. Kaut ko vēl gribēju teikt par šo cīņu. Ļoti interesanti redzēt 5 raundu cīņu. Jā, protams, es arī tā kā skatoties to cīņu domāju, ka tur vēl 2 raundiņi prasītos. Bet varēja redzēt, ka Chandlers bišķi sāka bremzēt pēdējos raundos. Viņam tas ir raksturīgi, jā. Rokas nolaida un jau tā kā sāka tur principā kaut kāds 15 sekundes no pēdējā. Bet viņam ir beigā. Ļoti raksturīgi, ka viņš tā kā tajās tālākajos raundos rokas met uz zemi, tur viņam treneri bļauja rokas augšā, viņš taupa enerģiju. Bet nu, skaista cīņa. Tiesnešu lēmums Fight of the Night, daudz saka Fight of the Year, bet nu, mēs savā ceremonijā parunāsim. Starp citu arī man patika, kā beigās pēc cīņas intervijā Gaethje teica, ka viņi tā kā piedzimuši iespējams nepareizajā laikmetā, ir, tā kā, kad gladiatoru cīņās vajadzēja būt. Jā, piekritīšu. Tas jā, tur var piekrist tiešām. Ok, nākamā cīņa pēc tam sekoja Shane Burgos pret Billy Quarantillo. Arī 3 raundos ar tiesnešu lēmumu uzvarēja Shane Burgos. Arī bija, nu, tā kā... Bilgo paskatīties, jā. Diezgan arī laba cīņa tur. Nu, mēs paredzējām, ka iesāksies pats šaus ar 2 tādiem ļoti labiem match-upiem. Partneri cīņām, tā kā jā. Jā, nu viskais. šie džeki tā kā nestāv bez nekādas aktivitātes. Arī, ja mēs apskatāmies cīņas statistiku, tad Shane Burgos 193 sitienus veica precīzus, Billijs 164, diezgan traki priekš 3. Nebija kaut kāds rekords? Jā, man liekas, ka viņai pārspēja. Tā kā, jā, man liekas, ka šis ir rekords, jā. Tā kā, jā. Kopā izdarīt sitienu tādā. Jā. Tie bija, jā, traki džeki, kas izlika visu ringā. Nē, bet oktagonā. Bet skaisti, jā. Katrā ziņā mēs runājot par mūsu izvēlēm, mēs izvēlējāmies Gaethje, mēs izvēlējāmies arī Shane'u. Tā kā, jā, tik tādi 2-0. Jā, nu, nākamā cīņa Marlons Vera pret Frankie Edgaru. 3. Rounds, front kicks. Kad Dan White teica Andersons Silas spērienu iesita. Nu, bet viņam bija tāds zīmīgs, jā. Atkal gribētu uzslavēt Frankie Edgaru pirmajā raundā, viņš ļoti labi izskatījās. Vinnēja pirmo raundu. Nu, te gan arī jāatzīmē, ka Marlons Vera ir, viņam tas ir raksturīgi, viņš pirmo raundu parasti notestē un zaudē, un tad viņam kaut kā, lai sevi pat uzkurinātu vai ko, kad viņš kad vajag uzvarēt, tad nākamajos viņš ķerās klāt pie lietas, un šoreiz ar, nu, tā kā, tas knockouts tur, nu, ja jūs sakojat sociālajos tīklos līdzi, tad tur bija tāda bilde. Piezūmot. Jā, uj, vienkārši, nu, nabaga Frankijs tiešām. Jā, un skumiņi, protams, ka Frankijs pēc cīņas tā kā iebilda, teica, ka pa ātru apstādnē, bet, nu, jā, man liekas, ka... Tur jā, nu, varētu teikt, ka tiesnes pasteidzās, bet, manuprāt, nu, viņš atturēja tikai no lielāka damage. Tieši tā, tāpēc, manuprāt, arī bija labs stopeči. Protams, nu, varbūt paveiktos, kā Chandlers izdarīja pret Gaethje, kad viņš arī dabūja to uppercut from hell, tad viņš arī kaut kā pieķērās kājai un, nu, atjaunojās, bet es domāju, šis nebūtu tas variants, jo viņš krita rokas uzreiz jau nolaižot lejā. Tā kā, jā, un nu, Marlons arī bija klāt uzreiz un gatavs jau finšēt. Tā kā, nu, saudzēsim veselību, Frankie. Jā, it sevišķi viņa vecumā, kad jau ir vairākas reizes jau bijušas līdzīgas lietas, tad tieši tā. Novēlēsim veselību Frankijam un izdomāt arī, ko turpināt darīt, tā kā kādas vai nākamās cīņas vai ko. Un Marlons Vera pieminēja, ka šis ir viņa karjeras skaistākais notikums līdz šim. Nu, tā vajadzētu būt, jā. Tur arī, nu, tā kā interesanti ar Veru, kad viņi, nu, viņš tur cīņas laikā tur dažādus žestus rādīja uz kaut ko, bet, nu, pēc tam uzreiz arī atvainojās, teica, ka, nu, tas tāds vienkārši, lai uzkurinātu. Nē, viņš tā forši pamatoja, nu, kad Frankijs nostājās, tāds skatījās asi viņam virsu, viņam tas ir tāds, tu domā, ka es baidos, ne, es nebaidos, jā, jā, un parādu žestu, jā, nu, viņš cits mentalitātes cilvēks, tā kā, jā. Tieši tā. Ok, ķeramies klāt co-main eventam, Rose Namajunas pret Zhang Weili. 5 raundos ar split decision, tā kā uzvarēja Rose Namajunas.
Kā tev likās šī cīņa? Nu, es piekatīšu, ka tam, ka Rauza bija sākumā tad stīva, to varēja redzēt. Pieļauju, ka viņas uzvar tiešām izvilku pēdējais rauns, takedowns. Bet tas viens tiesnesis, kurš, man liekas, paralēli skatījās Canelo cīņu, viņš divās cīņās iedeva dīvainu rezultātu tā, ka nu, liekas, ka tiešām viņš vienkārši neskatījās. Viņam liekas, nu, man liekas, ka Rauza uzvarēs, un, kā 49-46 iedod. Nu, tik pārliecinoši to uzvaru noteikti nebija. Nu, ja skatās, jā, ja skatās, tā kā, ko tiesneši iedeva, kādus tā kā, novērtējumus šai cīņai, tad viens tiesnes bija iedevis 47-48 žengu, tad pirmos trīs raundus veilī. Otrs bija iedevis 49-46 Rauznamajunas, kur bija veseli 4 raundi Rauzai. Un trešais bija iedevis 48-47 Rauzai, tur bija 3 raundus Rauzai iedevis. Tā kā nu, ļoti dažādi katrs redzēja šo cīņu. Bet nu, es piekritīšu, manuprāt, Rauza uzvarēja. Nē, liekas, ka viņa uzvarēja un viņa... Atkal es teikšu, ka gudri cīnījās, nebija tik daudz demeņš, kā citreiz viņai ir cīnījās, nu, ka tur galīgi deguns izšķēdīts un tā tālāk. Tā kā, man liekas, ļoti gudri nocīnījās. Un es piekrītu tam, ko Rose teica. Man arī likās pašam, ka Žēlinga iznāks daudz agresīvāk, jo viņa parasti ir tāda. Tā kā, jā, tas palīdzēja Rose šajā gadījumā. Jep. Un tad viņi ir čempioni, jau runāja, kad gribētu, protams, pret Karles Pārzu cīnīties, tur Dana White nu, gan neizskatījās īpaši priecīgs. Nē, rankingu ziņā gan jau. Bet... Lai gan, no, ja tā skatās, nu, grūti saprast, ko viņi tur vēl var domāt, tā kā, manuprāt, diezgan pašsaprotama cīņa. Karles Pārzi ir numur divi šobrīd, nu, es nezinu, ko tur Marina Rodriguez, protams, ir. Bet, nu, tā kā, manuprāt, Karlai jācīnās ir. Jā, tad jā. Ok, un nonākam pie Welterweight Championship titulu cīņas. Kamaru Usmans pret Colby Covingtonu 5 raundos ar tiesnešu lēmumu uzvarēja Kamaru. Bija jau solījies, kad ātri finišēs, bet, nu... Kobijs... Nē, no otrajā raundā bija tu tam. Jā, Kobijs parādīja, ka nav nemaz tik vienkārši. Un, nu, kā tev liekas, tur nevajadzēja būt neizšķirtam vai dalītam vismaz tiesnešu lēmumam? Skatoties cīņu. Dalītam. Nu, es dodu dev uzvaru Usmanam par to, vai dalīt, vai kā nu, var runāt. Manuprāt, tur tas lielākais jautājums par to, vai Kobijs dabūja to. Jā, vienu takedown sarēcīgi. Oficiāli tomēr nē, Kamaru vēl joprojām ir ar 100% takedown aizsardzību, bet nu, tur tā var nu, diskutēt. Viņš viņu nogāz zemē, bet nebija tas control time. Tāpēc nu jā, nu, Kamaru riktīgi ātri uzlēc augšā. Protams, tur vienā brīdī arī ieķērās varbūt restītēs. Nu. Bet jā. Jā, tomēr neieskaitīja to, kā takedown, un Kamaru turpina dominēt šajā divīzijā. Bet nu katrā ziņā Colbys izstījās tiešām ļoti labi, tāpat arī Usmans. Abi tādus diezgan labus sitienus izdarīja, labus sitienus uzņēma, un nu, Covingtons tomēr atkal nopelnīja kādus fanus, bet es piekritīšu tam, ko Dana White teica. Covingtons ir nereāli labs, Kamaru Usmans ir vienkārši nedaudz labāks. Jā, nu arī interesanti. Arī interesanti arī, kā pēc cīņas Kobijs piegāja uzreiz klāt, tur izrādīja cieņu tomēr. Izrādīja cieņu, jā, pateica, ka nu, tā kā tas viss, ka viņš strādā tieši, lai nopārdotu cīņu. Tā kā. Viņš to teica, jo Usmans intervijā teica, ka viņš paturēs pie sevis to, ko Covingtons teica. Tā kā es neesmu dzirdējis nu, to. Nu, bija jau tur pēc cīņas sentie, tur varianti, ko kurš saka. Tā kā. It's just business. Jā. Bet, nu, ko lai saka, tā kā Kamaru čempions, jāskatās, kas pa nākamo cīņu būs. Te jau, reku, jau bija jau ko jāpiemina nākamā cīņa, kas bija Leon Edwards pret Jorge Masvidal. Tādiem žēl ir atcēlusies. Ko Covingtons pat redzēja, starp citu. Jā, un tad jāskatās, vai Leons beidzot dabūs cīņu par titulu, vai tur UFC izdomās. Jā, Vicente Luke, protams, daudz, ir variants. Tur jau arī, nu, tā kā tagad tiklīdz atcēlās tā Edwards Masvidal cīņa, tā Hamzats, protams, uzreiz jau ielec.
vilcieniņā ar piedāvājumu cīnīties. Daudzi grib tagad Edvards, tas pats Burns grib cīnīties. Nu, jā, protams, Leons Edvards gan klusē, cik es neesmu redzējis. Ne, viņš atbildēja, ka viņš grib pavadīt laiku ar ģimeni. Nē, nu jā, jā, viņš nu, bet tādā ziņā. Bet par tādiem izsaukumiem jāklusē. Tā kā redzēs, ko tur izdomās. Bet viņam neiet baigi, ne? Būsim reāli. Nu jā, protams, tā kā Čāles ar tādu uzvaru strīku un... Otro reizi jau šitā pēdējā brīdī. Tā gadās, diemžēl. Jā. It's fight business. Par Usmanu atpakaļ jāpiemina, ka viņš šobrīd ir, viņam ir otrs lielākais čempionu winning streaks. Pirmajā vietā vēl joprojām ir Anderson Silva, kam ir par vienu uzvaru vairāk. Tā kā jā, Usmans ir šobrīd ļoti leģendārs cilvēks. Jā, pound, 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 jā, pirmajā vietā. Viņam jā, ir visas iespējas rakstīt vēsturi, lai gan, ja man prasa, tad, nu, manprāt, līdz GSP viņam vēl bišķi. Protams, jā, jā. Jāpacīdās ir. Nu, cits laikmets. Jā. Henrijs Sehudos, tur cits arī, nu, tā kā teica, ka viņuprāt, viņam jāmet tas Nigērijas... Jā, jā. Tā teikt, draudzība pie malas un midlveitos Izraels jāizaicina. Tā būtu īstenībā interesanciņa. Interesanciņa, bet Kamaru pateica, ka viņam liekas labāk divi nigērieši ar jostu nekā viens ar divām, kam es pilnīgi piekrīt. Jā, nu, protams, ka tas ir nu, no cīkstoņa paša atkarīgs, vai viņš to grib, vai viņš to negrib. Ja mēs vēl pieminam interesantos faktus šajā gadījumā, jāpiemina par Henriju Sehudo, ka viņš palīdzēja Vailingu cīnī, gatavoties treniņu nometnē, teica, ka Ķīna būs atpakaļ, bet pats galvenais, ko es gribētu pieminēt, ir Francis Ngannou izgājiens. Jā, Cyrilam Gainam un viņa bijušiem treneriem, viņš pagāja garām kā tukšām vietām, pat nepaskatījās virsū. Protams, viņiem ir paredzēta cīņa, bet tas bija saudabīgs šests. Tas bija interesanti, jā, kaut kas viņiem tur ir tāds saudabīgs starpā, tur es domāju, ka tuvāk cīņa nāks, tad celsies laukā tur. Presa konferencē šo noteikti pacels gaisā. Žurnālisti noteikti, tā kā neliks mierā. Berzē rokas, jā, jā. Jā. Tālūk, tas tāds, no, nu, ja mēs pa boksu pasauli varam pieminēt, to jūs jau noteikti būsiet izlasījuši, bet Jake Pauls oficiāli ir piekas cīnīties ar Tommy Fury, tā kā gaidam, un starp citu Tommy Fury trenē viņa vecākais brālis. Nu, tur nav variants, tā kā. Nu jā, viņš tomēr legacy vārdu nesīs. Tysons jau ir paziņojis, ka ja nebūs knockout, tad var neatgriezties. Jā, principā viņiem ja arī tā ir uzvara ar tiesnešu lēmumu, tad tāda nu, pilnīgi pārliecinoši tā, ka tur vispār bez variantiem. Bet, nu jā, knockouts ir tas, ko viņi grib. Tā kā jā, redzēsim. Decembrī, man liekas, jau cīņu vai janvārī. Mums, ka decembrī, nemeklē. Nu, ja tu gribi, ir pameklēt, bet jā, par boksu pasauli runāt. Un, protams, Logans Pauls cīnīsies ar Mike Tysonu. Skumi ir tas, ka cīņa bez nakauta paredzēta, tā kā, protams, Mike Tysona uzvara šajā mirklī jau samazinās, tomēr vecums nenāk viens, bet, nu, fakts, ka viņš var atgriezties tajā boksinga fiziskajā sagatavotībā arī, protams, ir ko vērts. Bet, nu, jā. Ai. Naudu vajag. Jā. Naudu vajag. Ok, ķeramies klāt šīs nedēļas pasākumam UFC Fight Nightam Holloways Rodriguez, kas notiks Vegasā Apex arēnā, tātad mazais oktagons. Ķeramies klāt maincardam. Kopumā vispār 11 cīņas, maincardā 5 šoreiz. Un jāpiemin, ka atcēlās viena cīņa, par ko es uzzināju tieši pirms ierakstu. Tom. Nu jā, tad šonakt atcēlās bija paredzēta maincardā Romans Dolidze pret Kyle Daukaus cīņa. Tur Dolidze tā kā notestēja pozitīvu uz Covid un līdz ar to tā cīņa ir atlikusies. Lai gan arī iepriekš viņiem abiem tur bija paredzētas cīņas ar citiem pretiniekiem, tur Daukausam ar Holandu, Dolidzem ar Erika Anders, tās iepriekš atcēlās sametās šī kopā un tagad arī tā ir atcēlusies. Nu, Daukaus varbūt ir tas melnais zirdziņš. Nu, kādam tur īpaši neveicās, jā, šobrīd. Varbūt jāatpūšās tā ar zīme. Jā, jā, iespējams. Ok, pirmā cīņa, Jadong Songs pret Julio Arce, Bantamweight divīzija. Koeficienti ir 1.72 uz Jadong Songu un 2.10 uz Julio Arce. Ko es jau pieminēju par Julio? Viņš ir vinnējis Igi. Jā, tas ir piemiņas vērts. Nu, es esmu tiesnešu lēmu, bet vienalga Igi šobrīd ir tāds jau, es teikšu, potenciāls prospekts. Tīpaši pēc pēdējās uzvaras. Savukārt,
Dancigi ir Federway divīzijā 9. Vietā šogad rankinga. Jā, kā. Tieši tā. Šī gan cīņa ir Bantamway divīzijā. Tas ir arī nu, tas, kas jāpiemin, kad principā abi cīkstoņi ir aizvadījuši arī cīņas Federway divīzijā. Jadong Song, starp citu, ir arī pat Lightway divīzijā savu laiku kaut kādu cīņu aizvadījis. Kas arī interesanti ir arī cīnījies pret... Edgar Skriver, tieši gribēju teikt, jā. Nu, Edgar Skriver aizstāvībai grib teikt, ka viņš meklēja finišu šai cīņā, bet nu, tomēr nesanāca. Un tad sanāca pa zemi pavārtīties vairāk nekā gribēja. Bet jā, atkal latviešu spīdi. Par šo matchup runājot, es tu koeficientu pateici? Jā. Jā, nu man liekas, ka Jadongs ir nedaudz labāks visur. Visur nedaudz labāks. Jā. Ok. Kā neizplūdīšu baigu komentāros, jo, kā jau jūs zināt, Fight Night ir mans kriptonīts. un man vienkārši liekas, ka Jadongs šo cīņu var uzvarēt. Vaids būs ar finišu, es domāju, ka nē, jo viņam arī karjera ir tādā, nu, pēdējā laikā tāda ļoti amerikāņa kalniņa. Bet es domāju, ka viņš ir tiesnešu lēmumu varētu uzvarēt šo cīņu. Jā, nu man liekas, ka arī šī cīņa noies līdz tiesnešu lēmumam, jo abi ir diezgan izturīgi cīkstoņi. Tur, teiksim, auguma ziņā abi ir arī, nu, Jadong Song tur skaitās pēc kādiem dažiem centimetriem garāks, bet tā principā diezgan līdzīgi. Kā jau iepriekš pieminēju, tad ir dažādās svara kategorijās cīnījušies. Tas pats Arčs tur ir sācis tā kā featherweights, tad viņam principā tikai savā pēdējā cīņā viņš aizvadīja bantamweight divīzijā, kur viņš ar nokautu uzvarēja. Tā kā, nu, diezgan bīstām, es domāju, ka principā, nu, Jadong Song, teiksim, var redzēt, ka viņš cīnās, ka viņš trenējās Team Alpha Male'ā, tā, nu, teiksim, māk uzvarēt ar tiesnešu lēmumiem, daudz tāds pressure, diezgan ātrs arī ir starp citu, bet to prašu principā gandrīz arī var teikt par Julio Arču, tā kā arī koeficentu parāda, kad ir diezgan līdzīgi, tā kā es atkal, nu, ja jāizvēlās, es izvēlēšos Julio Arču kā uzvarētāju. Pastītas pēdējā cīņa gan jau, vai ne? Jā, lai mums būtu kaut kāda tā kā starpība šoreiz, bet nu tīri tāpēc arī, kad teiksim, Julio Arču, nu, viņam ir arī labs spēciņš dūrēs, un viņš var uzvarēt. Nu, tas vienmēr šai sporta veidā var notikt pavisam vienkārši. Ir tīpaši brīžos, ka tev es mazāk gaidu. Jā. Tā kā jā, nē, forši, lai notiek. Tieši tā. Ķeramies klāt nākamai cīņai. Tā būs tātad, tūlīt pateikšu, Miguels Baeca pret Kaos Viljamsu. Šī cīņa tātad tika iekļauta iepriekšējo, ko mēs pieminējām do līdzi, to izņemot laukāšu, šī tika pārlikta uz mainkārdu, welterweight divīzija. Koeficienti ir tātad 1.70 uz Miguela Baeca un 2.10 uz Kaos Viljams. Ko tu gribētu izvēlēties šajā cīņā? Man jau sākumā, kas ieraudzīju šo cīņu prelimos, man liekas, tāds, nu, ļoti labs matchups, tā kā tiešām mainkārda cienīgs tīpaši šajā tika fight nightā. Abi Džeki ir vairāk kārt jau pieminēti mūsu podcastos. Man Miguels jau sen ir iekarts acīs. Viņš ir agresīvs, viņš māk kontrolēt cīņu, vajag arī cīņu var nokļūt zemes. Protams, strikingam viņš dod priekšroku. Savukārt Viljams vairāk ir tāds agresīvs, kas nereti pret labiem tādiem virspusīgiem cīkstoņiem. Tā kā arī ir vienīgais, ka viņš var izdarīt. Un tad tā bišķiņa. Var redzēt līmeņa atšķirības, nu, ka viņš mēģina tos nakauts dabūt. Un ņemot vērā hype aiz Miguela, nu, man tiešām liekas, ka viņam ir tāda prospekta status labs. Viņš ir man izvēle, jo man liekas, ka viņš, atkal teikšu, visur ir nedaudz labāks. Okay. Par Viljam. Ko es gribu pieminēt ir tas, ka jā, nu, jau iepriekšējā cīņā, man liekas, ka ļoti labs matchmakings bija saliekot Songu ar Arču kopā, jo nu, tādi tiešām grūti nosakām, kurš kur varētu būt labāks. Šeit arī šajā gadījumā abi ir diezgan interesanti cīkstoņi, tiešām labs matchups uzlikts kopā ir abi tā kā savu UFC karjeru ir sākuši interesanti. Tur Baecam ir principā bijuši trīs finiši, un pēdējā cīņā viņš ar tiesnešu lēmumu zaudēja, tā kā Santiago Ponzinibio.
Kauls Viljams savukārt sāka UFC karjeru ar diviem nokautiem. Starp citu, arpēc pret ļoti interesantiem pretiniekiem, tur Aleks Morono un Abduls Razaks Alhasans, kas nu, tur paigais tur tāds nokauta čalis skaitījās, un to viņš uzreiz pirmajā raundā nolika. Tā kā, na, pēc tam viņam sekoja zaudējums ar tiesnešu lēmumu pret Mišelu Pereiru, kas baigi tāds, kā lai pasaka, zīmīgs cīkstons ir ar visādiem saviem tur izgājieniem. Flips mēt. Jā, un tad pēdējā cīņā viņš ar tiesnešu lēmumu uzvarēja citu pretinieku, tā kā abiem ir labs sākums UFC karjerai. Nu, šeit ir atkarīgs arī, nu, tā kā, kurš dosies augstāk, kurš lauzīsies iekšā, tā teikt, UFC rankingos. Tā kā svarīgas cīņas, protams, abiem, ja jāizvēlās uzvarētājs. Nu, jā, nu, grūti pateikt, jo tiešām abiem liekas, kad ir tāds nu, daudz plusu, mazāk mīnusu. Ir, ja skatās arī, teiksim, pēc tādiem, kā ir UFC novērtējuši, teiksim, Baeca ir divas reizes dabūjis Performance of the Night, vienreiz Fight of the Night. Kaus Viljams savukārt ir divas reizes Performance of the Night dabūjis. Tā kā, nu, viņi māk izklaidēt cilvēks. Viņi zina, ko dara. Jā, un ja skatās arī pēc cīņas statistikas, tad abi tā kā, diezgan daudz arī sitienus veic minūtes laikā. Principā gan arī līdzīgi. Tā kā, būs interesanti redzēt, ko viņi paveiks šajā cīņā. Migēlam Bēcam, starp citu, ir melnā josta jiu-jitsu Kausam Viljamsam, cik zinu, tad ir zilā, ja nemaldos. Tā kā varbūt kaut kāds labāka priekšrocība ir Bēcam uz zemes, bet nu, to mēs redzēsim. Nu, viņš nereti izmanto to stāju, viņam patīk pasisties, tā kā nu, redzēsim. Jā, nu, es domāju, ka šajā gadījumā Kauls Viljams, nu jā, viņam tas vārds tieši apzīmē arī to, kad viņš vairāk tāds haotiskāks ir un ātrāk iet uz nokautiem un tam līdzīgi. Un, manuprāt, nu, es šajā gadījumā atkal izvēlēšos underdogu. Tev vienkārši liekas, ka tie nakauti paspīdēs, un to es pilnīgi saprotu, jo jā, Kauls var nakautēt. Vienkārši, nu, man liekas, Miguelam ir bijuši diezgan labi testi pretī, ka viņš var arī uzņemt citiem. Bet, kā jau mums patīk teica, vienmēr atkarīgs no spēles plāns, ir atkarīgs no tā vai iepriekšējā vakarā ir vīns dzerts vai ir labi gulēts. Un jā, piemēram, ka oktogāns ir mazāks, tā kā Apexā ļoti bieži ir pārsteigumi dažādi. Tieši tā. Katrā ziņā mums pagaidām ir abas cīņas ar dažādām prognozēm. Ļoti interesanti. Fight Nights, Kryptonīts. Jā. Ko mēs esam karsti, mēs varam nedaudz atvaldzēties un tūlīt pat būsim atpakaļ. Esam atpakaļ. Tad ķeramies klāt nākamai cīņai. Sievietes cīnīsies Felicia Spencer pret Lea Ledson, sieviešu featherweight divīzija. Koeficienti ir 1.30 uz Felicia Spencer un 3.50 uz Lea Ledson. Ko tu gribētu pateikt par šo cīņu? Nu, Lea ir salīdzinoši jauna personība UFC, savukārt Spencer diezgan nesen cīnījās par titulu, un man liekas, ka tas ir arī tas galvenais kopsaucējs. Lea šī ir milzīga iespēja, tā teikt, parādīt, ka viņa iederās šajā divīzijā. Savukārt Spencerai ir iespēja atgādināt par sevi, jo viņa arī gados vairs nav tik jauna. Bet man liekas, ka Spencer, protams, ir pieredzējušāka tīpaši UFC, un ja vajag, viņa arī mētās uz zemi, krās punktus. Sit arī diezgan smagi. Tā kā man izvēle atkal Spencer. Būs favorīts šajā gadījumā Spencer. Mēs ar nepacietību gaidām brīdi, kad Juris izvēlēsies kādu underdogu. Ok, ko es gribētu pateikt par šo cīņu ir tas, ka nu jā, Spencer, viņa ir noteikti aizvadījusi vairāk cīņas UFC tieši. Viņai kopumā ir 5 cīņas, no tām 2 uzvaras, 3 zaudējumi. Lejai Ledsonai savukārt ir viena cīņa UFC līdz šim bijusi. Ar viņu tur ir īpašs stāsts, jo viņa principā savulaik piedalījās Ultimate Fighter sezonā. Tur viņa tā kā, zaudēja Macy Chiasson ar pirmo raundu nokautu. Pēc tam, tā kā, tas, kad viņai bija debija UFC, viņa ar tiesnešu lēmumu uzvarēja.
Un tad viņai sākās, viņai bija tā kā problēmas ar veselību un principā viņa 3 gadus nav cīnījusies. Tā kā, nu, būs interesanti redzēt, ko viņa ir pa šiem 3 gadiem sadarījusi. Katrā ziņā, ja jāizvēlās uzvarētājs, es gan ņemšu, protams, Felicia Spencer, jo, nu... Es domāju, protams, underdog. Šoreiz nē, jo, nu, tā kā, man liekas, ka tas būs diezgan tomēr svarīgi, kad viena cīkstone ir bijusi aktīva, cīnījusies arī, protams, jā, kā jau pieminēju, par championship titulu, tā kā par Amandu Nuņes, tur gan, protams, ar tiesnešu lēmumu zaudēju, bet, nu, katrā ziņā zaudējusi viņa pārsvarā ir, kas viņai ir pa zaudējumiem, viņai ir zaudējums pret Chris Cyborgu, kas ir ok. Jā. Amanda Nuņes un tagad savā pēdējā cīņā pret Norm Dumont viņa zaudēja. Un principā, nu, tā kā tāds izteikti straikers, nu, ko es par lielu Edsonu, nu, es nevarētu teikt, ka viņi ir izteikti straikeri. Tāds, jā, ļoti baigi izteikti talantīgi straikeri, teiksim tā. Viņi, protams, ir UFC līmenis, bet manuprāt šajā cīņā jā Felicia Spencer viņai principā nu šī cīņa ir divtik svarīga jo ir divi zaudējumi pēc kārtas bijuši un ja viņa grib savu UFC karjeru turpināt tad viņai ir šitā kā tāda angliski sakot must win uzvara. Jā, tieši tā. Tā kā jā. Tag aiz muguras. Ok, ķeramies klāt co-main eventam, Benz Rotvels pret Marcos Rogerio de Limu, heavyweight divīzija, koeficienti ir 1,65 uz Benz Rotvel un 2,20 uz Marcos Rogerio de Limu. Doblink. Nu, piemiņas vērspams tas, ka Benz Rotvels ir leģenda salīdzinoši ilgrī sportā, ir arī daudz ļoti skaists uzvars, arī daudz skaists zaudējumi. Nu, bet... viņam, jā, viņam ir kopumā 39 uzvaras, 13 zaudējumi. Jā, bet nu, viņš ir gigants, kā Joe Rogans vienā podcastā teica, ka viņš reāli pats vikingi izskatītos, ja viņš dzīvo citā laikmetā tāds, nu, vienkārši gigants. Es, ja nemaldos, viņam dēlam vārds tieši Odins, man liekas, ka vēl tūkst tāds. Red. Markus savukārt, nu, arī salīdzinoši UFC nav tik ilgi, bet nu, tāds... Kā jau heavyweight? Viņi tikai 7 uzvaras un 5 zaudējumi UFC. Jā, jā. Nu, es jā, atkal te izgāzos, bet tādā ziņā, ka es par viņu salīdzinoši nesen uzzināju. Nu, ir tas, ka... izsita man noslieda. Es varu paturpināt. Zin kā, nu, teiksim, ja pa Benu Rofelu runā, tad viņš, protams, kas ir interesanti, viņš savulaik arī, viņam ir pro kickbox cīņas ir bijuši, tā kā, bet, nu, pārsvarā viņa tā, teiksim, tas, ko viņš bieži vien dara, tas ir, kad, nu, viņam patīk, protams, viņam ir labs jiu-jitsu, teiksim, tā. Savā pēdējā cīņā viņš tieši arī guva uzvaru par jau pieminēto, kas bija iepriekšējā UFC pasākumā, Chris Barnetts, kurš skaisti uzvarēja. Tad Benz Rotvels savā pēdējā cīņā ar giljotīnu uzvarēja tieši Chris Barnettu. Marcos Rogerio savukārt, nu, tas čalis, viņš savulaik ir mētājies, tur, teiksim, arī light heavyweight divīzijā piedalījies. Tur gan viņam bija... Jā, viņam bija gan problēmas brīžiem ar svaru sasniegšanu, tā kā tad pēc tam viņi tomēr iemet atpakaļ heavyweight divīzijā. Jā, nu, es, nu, te ir tāds, tā kā, pirmkārt jāpiemēr pa heavyweightiem vienmēr monētu var mest, jā, tas ir skaidrs, abi divi džeki var nakautēt viens otru. Teikšu tā, es nebrīnos, ka... Marcos var vinēt ar nakautu. Tā var notikt, ka vēl viņš ir jaunāks, aktīvāks. Bet man sirds balss tomēr iet uz Benu, jo man šķiet, ka viņš ir pieredzējušāks. Arī OSP tomēr vinēja. Un tā. Nu, protams, OSP neskaitījās baigies heavyweights tad. Bet man liekas, ka Bens ar Rotvels vēl ir ar uguni dzīslās. Jā, nu, ko es pieminēšu, ir jā, protams, kad Markusam tas ir viņa tāds tas galvenais uzvars veids, kā uzvarē, tas ir ar nokautiem. Viņam no 18 uzvarām 13 ir ar nokautiem. Tā kā tas, ko viņš noteikti kad meklē, bet ir viena liela viņam pāda problēma. Visas cīņas UFC, kas viņam ir zaudētas, 5 zaudējumi, tās visas ir bijušas ar submissioniem.
Tā kā, nu, Bens šajā ziņā ir diezgan liels eksperts. Es domāju, ka tas arī ir tas veids, kā viņam Viņš doties uz uzvaru. Jā. Jo, nu, arī tāds interesanti, kad Markusam ir tas, kad viņš principā pēdējā laikā vienu cīņu zaudē, vienu cīņu uzvar, vienu cīņu zaudē, vienu cīņu uzvar, un pēdējā cīņā viņš ir uzvarējis. Tā kā, principā, šī ir tā cīņa, ka viņam pēc idejas būtu jāzaudē. Nu, tas ir tavs iemesls, jā, izvēlē. Nē, nu, mans iemesls galvenais ir tāds, kad es domāju, kad Bens Rotvels ir, principā, spēcīgāks jiu-jitsu, un es domāju, ka tas ir arī tas veids, kā viņš uzvarēs. Jo, nu, tā kā, jā, ja skatās Markos zaudējums, Aleksandrs Romanovs, forearm chokes, Stefans Struve, arm triangle, Owen St. Prue, von Flus chokes, Gadžimurāts Antigulovs, giljotīna, tā kā, nu, dažādi, Nikita Krilovs, rear naked chokes, tā kā, principā, šis ir tas veids, kā Benam uzvarēt, es domāju, ka viņš ar savu arī to tādu funky to footworku var padarīt neērtu, tā kā, no, nu, lai Markusam būtu grūtāk nakautēt. Grūtāk, jā, nakautēt, nu, kas, protams, ir iespējams, bet es domāju, ka Bens Rotvels, jā, šajā cīņā uzvarēs. Ok, tieši viena cīņa pa vienam sakri. kā divas cīņas. Kas mums vēl saka? Rotvels un Felīša Spencer. Ah, oh, jā. Dāds. Ok, ķeramies klāt main eventam. Pauze nāca par sliktu. Jā, nu ķeramies klāt main eventam. Max Holloways pret Jair Rodriguez. Featherweight divīzija. Koeficient ir 1.14 Max Holloways un 5.50 Jairs Rodriguez. Kāds milzīgs underdogs, bet proms jāpiemin uzreiz ir tas, ka Jairs nav cīnījies divus gadus. Jā. Jā. Iemesls, kāpēc viņš nav cīnījies divus gadus, ir diezgan smieklīgs. Viņš nepiekrīt modernajām tehnoloģijām, nedod priekšroku un ļoti bieži nebija sasniedzams tad, kad viņam vajadzēja. Tā bija tikai daļa. Tā ir daļa, jā. Viņu diskvalificēja uz 6 mēnešiem. Kaut kādas vielas arī ievēl. Nē, nu tas bija tieši par to, ka viņš tā kā nebija pieejams. Bet pirms tam viņam tur bija traumas, tur bija arī tā kā cīņas atcēlās. Tā kā, bet, nu, jebkurā gadījumā viņam sanāk pēdējā cīņa, viņam bija Jeremy Stevens. Jā, Jeremy Stevens 2019. Gada oktobrī. Tā kā divi gadi, principā. Jā, jo nu viņam bija gan pret Holloway paredzēta arī cīņa jūlijā šogad. Tad tur pārcēlās, jo Hollowayam bija trauma. Pirms tam viņam vēl bija pagājušajā gadā paredzēta cīņa pret Zabīdu Magomedšarīpovu. Un tā arī atcēlās tur. Tā ir cīņa, ko visi grib redzēt. Jo, divi. Ļoti interesants īkstaini. Savukārt Hollowayas. Nu, man liekas, tur komentāri maz ir. Viņš ir monstrs, kurš neizskatās pēc monstra, bet viņš cīnās vienkārši nereāli labi. Izbīs čempions. Piedar neskaitām UFC, featherweight divīzijas rekordu. Izdara sitiens, daudz trāpa, neskatoties trāpa pret Katāru, vienkārši perfekta performance. Ja īrs, jā, viņš ir, nu, man viņš ļoti patika uzreiz, kad UFC parādījās, ja man patīk tādi unorthodox, kā saka, tie cīkstiņas sādus, tur spinning shits metā, un viņam ļoti patīk tāds lietas darīt. Jā, viņam ir zaudējums par Franki Edgar, kurš bišķi viņu izskoloja zemes, bet citādi viņš, nu, viņam tā karjera nav slikta. Protams, ir vairāk split decisions, bet kopumā viņš tiešām labi izskaties, bet nu, man liekas, ka Max Holloway būsim reāli pēdējais zaudējumi, ja mēs neskatāmies ar Volkanovski cīņas, tad viņam bija pret Poirier, kas bija smagākā svara kategorijā. Poirier sit vienkārši kā smagā mašīna, un viņš nevarēja nakautēt Holloway. Tas jau izsaka daudz ko. Tā kā, nu, man liekas, ka Holloway, es domāju, ka viņam šī būs tāda laba uzvara. Vai viņam izdosies nakautēt Jairu, viņš to var izdarīt, bet es nebrīnos, ka aizies arī līdz tieši slēmam, jo Jairs arī nav mazais puika. Bet jā, nu, man liekas, Holloway šī ir ņemam cīņa katru dienu. Jā, ko es gribu pieminēt ir tas, ka Jairs, protams, jā, nu, viņam ir daudz tādi smuki, tur finiši bijuši, viņš arī labas uzvaras, teiksim, viņš savulaik uzvarēja Ultimate Fighter Latin American. Jā, pasākumu, pēc tam viņam ir uzvaras pār Dan Hookeru, Andrei Alex Caceres, jā, Andrejs Filī, BJ Spence, protams,
tad sākot uz zaudējums Frenkijam, tad bija uzvara par Chansung Jungu, kur pēdējā sekundē viņš... Korean Zombie. Uzvarēja. Tā bija, jā. Jā, bet, veiksmi tā bija. Bet kopumā, nu, tā kā viņam šajā cīņā vienīgais variants, ko es redzu, ir uzvara ar nokautu, bet, kā zinām, tad Max Holloway nekad nav bijis nokautāts. Tieši tā. Tā kā... Liela iespēja viņam, protams, nav to arī koeficienti parāda, bet, nu, protams, El Pantera vienmēr var pārsteigt. Viņš ir agresīvs arī, jo nu, pret Jeremy Stevens, viņš labi izstājās, jo Jeremy Stevens arī zināms to, ka viņš ir agresīvs, bet ja ir, jā. Jā, bet, teiksim, ja skatās to pašu statistiku, tad Max Holloway ir vēl agresīvāks. Viņš tomēr vairāk sitienas veids. Viņš gāzē un neapstājas, jā. Ja mēs izdarītu tos sitienas, tad, protams, tur vispār bez variantiem. Tā kā, nu, katrā ziņā jāskatās, noteikti būs ļoti interesanti cīņa, jo ja arī, ja skatās, teiksim, kā ir UFC novērtējuši, tad tas pats Rodriguez savulaik ir ieguvis 4 reizes Fight of the Night, 3 reizes Performance of the Night, Holloway'am ir pa 4 reizēm šādi paši apbalvojumi, tā kā šeit noteikti būs interesanta cīņa, ko būtu vajadzētu redzēt. Starp citu arī viņas diezgan pieklājīgā laikā notiek, ja nemaldos. Tur būs vakars, nakts. Es to līdz pārbaudīšu. Man liekas, ka prelimi sākas jau daudz laicīgāk, ap kaut kādiem 8, ja nemaldos. Līdz pateiksim. Jā, nu, 8 vakarā sākas prelimi. Galvenā cīņa kaut kur ap 12 būs. Tā kā var neiet gulēt. Jā, nav agri jāceļās, viss perfekti. Labs. Nu, jā, es domāju, ka main events atkal, nu, katrs nākamais fight cards, man liekas, tika, ir viena, vismaz viena cīņa, kas ir nereāli laba, un šī matchups uz papīra arī varbūt tāda potenciāla kaut kāds, tika, fight of the night vai performance of the night, jo, nu, Max Holloway vienmēr aizved labu šovu, tas pats ir arī īru, tā kā, nu, tur jā, nu, šie divi cīkstoņi zina, kā padarīt cīņas interesants. Un tas, kā... ka būs mazāks oktagāns, līdz ar to lielāks actions. Jā, jā, jā. Būs ko redzēt. Tā kā, jā, gaidam ar nepacietību un tiekamies, principā... Decembrī. Decembrī, jā, kad būs nākamais pay-per-view lielais pasākums, kas būs UFC 269. Tad mēs taisīsim arī apskatiņu, un tur tās cīņas, jā, Oliveira Porie, Nuñez Peña, Sean O'Malley's cīnīsies. Cerams, ka viss paliks savās vietās un jā, tur bez, daudz kas nemainīsies. Jo tā jau rekurijā jau mēs pazaudējām Edvards Masvidal, tā kā, jā, turam īkšķīšus. Paldies par uzmanību un tiekamies. Atbalstieties, piedodiet laiku un atceramies, joprojām varat komentēt zem YouTube video, ko jādara zaudētājiem. Jo šobrīd esmu vadībā ar vienu cīņu, es nezinu, es būšu vadībā pēc šī fight night. To mēs redzēsim, man necietību gaidam. Jā, tiekamies. Bra! Paldies! Sadarbībā ar 1-1 LV par atbildīgu spēli.